ministru. Kā teikt, kā jūs reflektējat par šobrīd, šodien ievēlēto, jūs kā nākošais majorkungs, uzvārds atbildīgs viss, es gribētu saprast, ka jūs esat uzsākuši arī jūsu partiju un tu kā partijas vadītājs aktīvi darbību, jo mums happy art. Pirms tam bija pirms iepriekšējām vēlēšanu izveidojas partija, tagad KPV izveidojas un šobrīd arī ARTI SHOK partija ir uzsākusi aktīvu darbību. Jūs esat savākuši daudz, jo cilvēku komandi noformēt. Jā. Un nākošās vēlēšanās atkal aktīvi pārtaps par politiķiem. Bet vai pielaide? Tie vīres gribētu prasīt. Par pielaide, pielaide vēl mums nav. Par to ir jācīnās, jā, par to ir kā kārtīgam. Nu, teiksim, kā kārtīgam aktierim, savu lomu ir jāspēlē labi. Bet kas ir tā pielaide? Visu laiku tas kaimiņš meklē, kam pieder valsts. Jā. Beigās viņš tagad 10 gadus aizrakņājās, ka tam, kam ir pielaide. Tam ir valsts. Jā. Un, bet mēs viņš nezinām. Nu, kas ir tā pielaide? Tu nevar izskaidrot. Nu, tur tas nosākums. To zini tikai retais. To zin tikai retais. Ja es meklēju internetā, kas ir pielaide. Vienīgais, ko es atradu, ka Vācija ir alu svētki, un viņi aizsien bikses ādas, un tad viņi sēž pie galda, un lai kaut kādā koalīcijas padomē, kuru kāds neiziet ārā pārunāt, it kā ejot uz tolīt, viņi var pielaist un, tā teikt, turpināt sēdēt. Un tad pēc sēdes viņi iziet ārā izkrata, un tā ir tā pielaide. Vienīgais, ko es atradu pa pielaide. Tā, nu tā ir jums arī, jā, jums arī ir ārta bikses, ka jūs... Ne, mēs izmantojam laikā. Mazliet citādā. Jā. Pirmkārt, mēs ģērbjamies melnā tikai, jā, kas liek akcentu uz pārējo, jo tad var, tu esi tas akcentējošā persona uz tā fona, kam tiek pievērst uzmanību. Un saproti, galvenais, tā pielaide mums savstarpēji veidojās tajās acīs. Jā, jā, es, ar jā es ar acīm tev ļauju, viss skaidrs, jo pieteikti. Nevar jau tās acis nolasīt visu laiku. Reiz par reizei sanāk piemiegt rāt. Ok, saprot, ir apsiprinājums, ja? Bet vai tā, tas ir tas miedzens rāds? Par to mēs nevaram diskutēt. Nu jā, bet vai jūsu darbība ar tiem arī skatītājiem? Tur ir skaidrs saskatāma koruptīva kaut kāda darbība, jo citi aktieri viņi spēlē, bet jums cilvēki maksā naudu, bet viņi izdomā scenāriju, jūs viņam tik uzdodat jautājumus, viņi spēlē. Un tā kā jūs esat nākošie politiķi, jūs partijas startēs nākošreiz, tad šeit nav saskatāms kaut kāds koruptīvs elements. Protams, koruptīvs novēršana, tas tagad nevajag izvērst. Jā, mēs iesim visi cauri likumiem un izskatīsim, vai mēs to maz vēl varēsim darīt. Tas ir improvizēt, jā, ne tik uz skatuves, bet arī valsts līmenī. Protams, mēs dodam tautai lielu balsi, kā nu tagad būs, ko nu mēs tagad darīsim, un to nu mēs arī tagad darām. Vai te, kad mēs būsim partijā, nu, būsim nodibinājuši partiju, būsim valdībā, vai mēs to ļausim valstī darīt, diez vai. Vienkārši pārtot par partiju, bet jums jau ir savu frakciju izveidot ļoti stipri komandu. Jā, sešas personas. A kāpēc te, kādam amatam, tu esi sagatavots, ja tev uzvārds majors ir, tas ir tāda iesauka? Tas ir iesauka jau no dzimtās, ja, kā uzvārds, bet es šajā valdībā būšu kā aizsardzības. Jā. Tev jau tēvi jau gatavoja šim amatam, un jā, kāpēc jā, to uzvārdi jau ielikt? Jā, un tā nav nemaz sagadīšanās, es tev teiktu, tā nav sagadīšanās, jā. Tam tev kā... arī ir skats kā Krievijas karalīna rūsas, un arhetipiski ir viss ir sagatavojis. Jā, un es domāju, ka tīra ar to vizuālo tēlu var iznes krietni vien vairāk kā ar darbiem. Ja tu saproti, ko es to domāju, ne? Jā. Vienīgais, ka kaimiņu valstīm iet labāk Somijā, tajā tur Igaunijā, Lietuvā, un
kā tur jūs esat bijuši arī jau tur apstrādāt? Mēs esam startautiski bijuši pāris vairākās valstīs. Bijām tur vēl septembrī pagājušajā gadā Krievijā uzstājāmies, vēl bijām Kopenhāgenā pirms tam. Jā, pāris no maniem biedriem bija izlūkos uz Igauniju aizbraukuši un samanāk. Tur tā politiskā darbība tajā improvizācijā notiek. Tas ir varbūt jums ir labāk kaut kur Eiropā startēt. Jā, jā, tas ir jādara gan atkal redzi tā lieta ir par valodu. Tāpēc mēs gribam būt internacionāli. Mums ir arī bijuši pāris mēģinājumi sēdes bijuši angļu valodā. Jā, šeit, pie mums šeit, ka tie arī bija angļu valodā. Jā, un domāju, mēs to atsāk, lai mēs to varētu darīt startautiski. Jo īstenībā interesanti, ka citas partijas jau ir angliski performējuši pie mums. Arī jā, mums. Jā, English intro show. Jā. Un, tas karaliskais vai jūs kādi vēl? Ja, viņiem ir cita tas English Impro Group, tā arī šalēja saucās. Jā, atbrauc kāds viesmākslinieks no ārzemē, bija no Bostonas izsaks. Tagad ir Eiropas parlamenta vēlēšanas, un viņi droši varēs startēt. Jums vēl ir tikai tā Latvijas. Jā, mums vajag vienkārši uztaisīt labu vizītkarti, jā? Un tas ir viss, kas mums ir vajadzīgs, es uzskatu. Vai laba vizītkarta, pārslāt, raksta. Arī šīs improvizācijas, tās partijas pārtop, un arī tas ir līdzīgi. Arī notiek dažādās masveidas klubos. Jā, ir savas veidas korupcijas, ir masveida tikšanās, ir arī grupu darbi, un viņi iet no reģioniem uz reģioniem, pārņemot vēl vairāk tos balsotājus savā pusē. Ja? Jo projām tica vai ne, bet ir cilvēki, kuri nereiz nav redzējuši improvizāciju, nenojaušot, ka pat bet, savā dzīvē viņi improvizē diezgan bieži. Bet ir tā, ka kaimiņu valstīs Bībelē teica, ka pravietis savā valstī nekad nebūs ciemats, ir kaimiņu valstī. Ja mums kaimiņu valsts ir aizgājuši priekšā, tad beidzot laikam ir arī sapratuši mūsu iedzīvotāji, ka vajag vienkārši kaimiņam būt pa valsts vadītāju. Un tad beidzot arī mēs arī kļūsim par kaimiņu valsti paši sev, un mums iestāsies kaut kādi zināmi pārticība. Nu, tas ir ļoti labi, jo tad mēs vismaz zinām, ar kādiem kaimiņiem mēs esam saistībās, un vai mēs viņam varam dot to cukuru, vai mēs varam ņemt no viņa to cukuru. Un tas kaimiņš jau nav mums tik tālu, bet kā mēs zinām, ka visur citur vienmēr ir labā. Jeb sniegu, tev ir komanda arī sniegs, jā. Un viņu kaut kā var pārdot. Sniegu, nu redz, kā gadījās koknesē. Ja? Redz, kā gadījās koknesē. Nu, tas gan nebija mūsu sniegs, Rihards. Ja? Bet uzrauj, ja? Bet labi ka tā. Ja? Nav ko to melno naudu mazgāt. Nav ko to melno naudu mazgāt. Redz, mēs apspriedām, ka ir jauna valdība. Jā, un tēvzanai brīvībai administratori. Tur ir viens vārds, nav iekalts tajā pieminiklī. Kas ir administratori. Tur ir rakstīts tēvzanai brīvībai, bet faktiski mums saistās tās ar administratoriem. Andējā rekvarītas par kaimiņu, jā, un... Te ir ņila bus, un ir... Ņila bus. Tantiņa palīdz. Mēs tavu hojiku vēl. Jā. Tāda ir situācija Latvijā. Te ir 69. Mājas. Jā. Seksuālas svētas, un tas ir atkal kaimiņu valsts. Tā kā, paldies. Uz līdziem nākamajiem 4 gadiem, jā. Redzēs, kā tu mums te iespēju. Skaidrs, bet jā. Par pielaidi ir jādomā tagad, jo tavu pielaidi var dabūt tikai vairāk gadu garumā. Un tad, kad tu jau kļūsi pa premjerministri, ja nu izrādās, ka tu nav vēl pielaidi. Tā bija tā problēma, ko daži politiķi neizmantoja jau pāris gadus. Nu, tagad tu esi jauns cilvēks, un šobrīd tev ir jānokārto pielaidi. Tad tikai tālāk tas jau ir vienkārši ar tavu... Tā teikt, sekotāju skaitu un cilvēki, kas mīl, bet to pielaidi, tad šodien... Jāsāk cīnīties par savu pielaidi. Jā, un jums ir pašiem tā pielaidi sev jāizsniedz, jo tad neviens viņu arī nevarēs atņemt. Ja to pielaidi būs izsniedz kāds cits, tad viņš varēs arī noņemt. Tieši tā. Un... Jā, mana pielaidi ir mana pielaidi. Jā, tā ir tava pielaidi. Un tur pēc tam droši pielaist visu, ko gribu. Jā, arī visu, ko negribu, jā? Jā. Nu, tad... Tā kā cīnāmies par savām pielaidēm. Tiekamies kādā no improvizācijas teātra ARTI SHOK.
izrādē.